Re! Viss ēters ir te! Latvijā un Baltijas valstīs valda bažas, ka, ja Ukraina zaudēs šajā karā, Baltija varētu būt Putina nākamais mērķis. Ko jūs varat par to sacīt? Mēs esam šeit Latvijā un Baltijas valstīs, lai nosūtītu ļoti skaidru vēstījumu, ka mēs esam te, lai aizsargātu visas dalībvalstis, un mūsu vēstījums ir, ka uzbrukums vienai dalībvalstī nozīmēs atbildi no visas alianses. NATO ir vēsturē stiprākā aliansa, un mūsu klātbūtne šeit nodrošina to, lai Putins saprastu, ka uzbrukums NATO būs atbildi no visas alianses. President Putin understands that an attack on NATO will trigger a response from all sides. Vai jūs domājat, ka tas, ja valstis palielina savu karavīru klātbūtni šeit, būs pietiekams signāls Putinam? Tas nosūta ļoti skaidru signālu, ka, ja Krievija mēģinās uzbrukt vai īstenot jebkādu agresīvu rīcību pret Latviju vai kādu cito NATO valsti, tad būs atbildi no visas alianses. Tas ir pats NATO pamats. 5. pants mūsu līgumā nosaka, ka uzbrukums vienai valstī ir uzbrukums visām. Un lai pārliecinātos, ka te nav nekādu pārpratumu un vai neprecīzes sapratnes par šo apņemšanos, mēs esam palielinājuši NATO spēku klātbūtni Baltijas reģionā un esam palielinājuši NATO ātrās reaģēšanas spējas. Un mums ir vairāk lidmašīnu gaisā un kuģu ūdeņos un karavīru uz zemes. Tā ir aizsardzības klātbūtne, jo NATO ir organizācija, kas aizsargā, nevis meklē konfliktus. Mēs negribam karu ar Krieviju, bet mēs sūtam signālu, ka mēs aizstāvam mieru, gādājot par iespējamu atbildi ikvienai agresijai. Ukraina nemitīgi prasa noteikt lidojuma aizliegumu zonu virs debesīm, lai aizsargātos no Krievijas mestajām bumbām. NATO jau vairāk kārt ir skaidrojis, ka nevar no savas puses to noteikt, jo tas nozīmē iesaistīšanos plašākā karā, ja neaizslēgt debesis, ko mēs vēl varam darīt, lai pasargātu Ukrainu no bombardēšanas. NATO Ukrainai jau sniedz nozīmīgu militāro palīdzību, lai stiprinātu spēju aizstāvēties. Un, protams, tā ir Ukrainas karaspēka drosme un apņemšanās neļaut Krievijas karaspēkam doties tālāk. Taču NATO atbalsta Ukrainu un vēl bez militārās palīdzības tā sniedz arī finansiālu un humanitāru atbalstu, un valstis ir arī noteikušas sankcijas Krievijai. Šādi demonstrējam savu solidaritāti, lai būtu droši, ka Krievija dārgi samaksās par šo brutālo agresiju Ukrainā, bet tajā pašā laikā NATO ir atbildība nepieļaut, lai šis konflikts neeskalētos tālāk par Ukrainas robežām. Tas būtu vēl postošāk un nestu vēl vairāk nāvju un posta. Mums šo karu ir jāizbeidz, nevis jāpaplašina. Kā būtu lidmašīnu nosūtīšana Ukrainai? Alianses valstis jau sniedz dažādu veidu atbalstu. Es neiešu detaļās par katru, taču ir ļoti daudz atbalsta gaisa aizsardzības sistēmas pret tanku ieročus ieskaitot. Un tas ir ļoti svarīgi, jo Ukrainai vajag mūsu atbalstu, un tā to dabū gan no NATO valstīm, gan partneriem visā pasaulē. Jūs savā karjerā esat pieredzējis dažādus konfliktus, bet kā jūs raksturot šo? Šis ir lielākais militārais konflikts, ko mēs Eiropā esam redzējuši daudz desmitu gadu laikā. Tas ir ārkārtīgi brutāls ar daudziem upuriem un tieši dzīvojamo rajonu apšaudēm un bombardēšanu. Mēs esam redzējuši, ka pret nevainīgiem cilvēkiem tiek lietoti augsti attīstīti ieroči. Tas ir absolūti nepieņemami. Tas ir ārkārtīgi nopietni un rada jaunu situāciju mūsu drošībai. Tāpēc mums ir jārēģē gan ar ekonomiskajām sankcijām pret Krieviju, gan sniedzot atbalstu Ukrainai un pašiem stiprinot savu kolektīvo aizsardzību un īpaši alianses austrumos. Taču tas arī atstāja sekas mūsu attiecībās ar Krieviju. Un tagad, gatavojoties nākamajam NATO samitam jūnijā, mums ir nepieciešams godīgs vērtējums, kā NATO pielāgoties šai jaunajai realitātei. Ukrainas prezidents Zelenskis šodien ir teicis, ka zaudē entuziasmu par NATO, jo Ukraina vienmēr ļoti gribējusi iestāties. Ko jūs viņam sacītu? Mums tas ir absolūts princips, ka katrai valstī ir tiesības izvēlēties savu ceļu, un, protams, tas ir 30 alianses dalībnieču rokās nolemt, kad valsts ir gatava pievienoties. NATO ir atbalstījis Ukrainu, un, piemēram, Kanāda, kas vada NATO kaujas grupu Latvijā, ir apmācījis Ukrainas karavīrus un arī tagad palīdz cīņās. NATO jau daudzus gadus Ukrainai ir palīdzējusi, un Ukrainas rokās būs izlemt par dalību NATO.
And this is, of course, helping them in their fight now. So NATO allies have, over many years, provided